etnogrupai ogus un arī stiprajām sievām ir vairāk jaunumu tieši sestdien, manuprāt, jā, Ilze, vārds tev. Labrīt, Ilze. Jā, labrīt, kolēģi. Nu, Brangs pulks mūziķi man ir aiz muguras, gan etnogrupa ogas, gan stiprās sievas. Un tad nu, šorīt ir ieradusies Igneta Ozoliņa, Liāna Linda, Ilze Jurjāna, Anta Puķīte, Kristaps Karps, Artūrs Uškāns, Dace Āboliņa, Inta Milzerai Grīnberga, Inese Rasnača un Marika Baumgarte. Nu, labrīt, dāmas un kungi. Sestdiena, jā, sestdiena jums būs notikumiem pilna, un viens no tiem notikumiem ir Ukrainas atbalstam veltītais koncerts. Nu, ar kādām sajūtām jūs sagaidāt šo koncertu, un varbūt kādi būs tie jūsu pirmatskaņojumi, vai ko būsiet sarūpējušas? Nu, jā, tās emocijas ir tās pašas, ko mēs jau gadu izjūtam, un tāds koncerts tā ir šādu emociju, tāds kopā būšanas sakāpinātības mirklis, jo ar dziesmām mēs esam allaž stājušies pretī kādiem nu, spēkiem, kuriem mums jāturās pretī, nevis ar ieročiem, bet ar dziesmām. Un tā būs kopā būšana enerģija, kur mēs paudīsim ar citiem mūziķiem pie kongresu nama. Un mūsu jaunums būs tāds, ka izpildīsim savu dziesmu Saules meitas sakšas raksta, kurai ir tautas dziesmas teksts, oriģināla mūzika. Taču esam lūguši šo tekstu pārtulkot ukraiņu dzejniekam Sergiju Sedriku Lokšinu, kas arī tulkoja Moja Pisņa, ko pagājušā gadā dziedāja Renārs Kaupers un Prāta vētra. Mūsu sadarbība bija brīnišķīga un rezultāts arī ir spēcīgs, tāds, ka tirpuļi skrien pa kauliem. Bet šis nav vienīgais koncerts, jums arī vakarā pulksteni 7:00 ir vēl viens koncerts, metaņa koncerts, kas saucas Saskaldīju leduskalnu 9 gabalos. Kas tad pieskandinās telpas šajā koncertā? Tātad stiprās sievas, ogas, mēs gribam kopā izdziedāt meteni, iezīmēt jauna gada, tā kā jauna cikla sākumu. Pie mums būs arī daži stiprie vīri, dzirnu bērni un nu, to leduskalnu jāturpina skaldīt. Tas ir gan tāds, nu, tas varbūt iekšējās šaubas, neticība. Mums jādodas uz priekšu. Metenis apmeta gadu riņķī un jāsāk ir domāt par pavasari, pavasara darbiem. Par to, kādi ir mūsu plāni, mūsu mērķi, un tie jārealizē. Un tās ir gan tie darbi, ko mēs darām kopā ar Ukrainas cilvēkiem, katra no mums, kā mēs palīdzam, un tās ir tās dziesmas, un jāgatavojas, jāņem starp citu ir arī. Bet vai tas nozīmē, ka šis koncerts būs nevien klausāms, bet tur varēs arī izkustēties? Nu, tā kā meteņu dziesmas ir diezgan aktīvas, lustīgas, iespējams, kad kājas cilāsies, kāpēc ne? Un vēl kāds notikums sestdien jums iznāk arī videoklips, varbūt varat īsi pastāstīt arī par to, ko tad tajā varēsim redzēt un kas tad tajā būs dzirdams? Stiprās sievas un ogas filmē šo klipu Brīvdabas muzejā. Tā bija Kurzemes sēta, tā tad darīšana it kā ir pie ūdeņiem, un mēs dziedam par Vastalāvi, kas ir meteņu vēl viena puse, kur Vastalāvis tiek atzīmēts kā zvejas un nu, saistīts ar jūru tradīcijām. Tā kā zvejnieks mums būs starp mums, tas būs, jā, kas tas būs, paskatieties videoklipā, negribas visu arī atklāt. Protams, arī tādā veidā svinēsim, un es domāju, ka sestdiena izvērtīsies ne tikai mums, bet visai Latvijai par tādu nozīmīgu notikumu. Domāju, ka visi skati būs vērsti televīzijas ekrāniem, lai sekot, vai cilvēki pulcēsies jā. Šeit. Bet nu tad šorīt es došu jums iespēju pieskandināt televīzijas telpas. Jā, nu ko, metens nāk, un metens jau arī kaut ko atmet. Saldumi!
paldies par muzikālo priekšnesumu un tiekamies sestdien, bet nu atgriežamies.